teiksim, 635 mm films ir daudz nosēdumu nogūšņu skrāpējumu. Viņi tiek ķīmiski nomazgāti, pēc tam viņi tiek ieskanēti tādā rezolūcijā, kas atbilst mūsdienu standartiem. Notīra lietas, ko digitālajā restaurācijā ir ļoti grūti noņemt. Viņam ir kaut kāda pleķīša neliela, kaut kāda tāda, kur it kā pirmajā momentā viņi nav redzami, bet tiklīdz kā salabo vispārējo, viņi jūs ļoti redzami un viņus ļoti grūti likvidēt. Tad šis skapītis viņus novērš normāli. Šodienas teiksim, tehniskie resursi un tehniskās iespējas ļauj šo filmu padarīt varbūt pat vēl krāsaināku un sterilāku un tīrāku nekā viņi jebkad ir bijusi, tad viņi ir uzņēmi. Bet restaurācijas mēģis ir maksimāli tuvoties tam, kāda filma bija tajā brīdī, kad autori viņu izlaida uz ekrāniem. Mums iesaļ jau bija tāda, ka nu, krāsa nedrīkst domāt. Te viss tas ir izlīdzinās. Un, paldies man, likās, ka viss ir labi. Pats grūtākais ir iztēloties, kā tas varēja izskatīties. Nu, kā to redzēja operators? Ordinālais filmas variants ir šāds te stipri zilzaļāks nekā es jūs esmu izveidojis. Tad, kad septembra nemieris no Purava savu dzēles... Un šitais, man liekas, būtu nu, tāds ideāls variants nu, krāsas ziņā. Un šitie man bildi liekas ir forši, vai ne, redz ārā, kur to vakarīgo gaismu tādu, kas saka, šitie man tā prāti ir tāds. Skatieties. Pats kašķīgs būdums, es nevarētu rast iemeslu piesīt. Kanāla malā apgriežu sapnus. Vievad vārdās apdrīna šo komandu. Aizklusināts, ka viņi tā iebīnējuši pilnu. Kad ir pašai liecīgi strādājuši, nu man negribas iepriekš teikt, bet vakar viņi mani pārsteidz. Es filmu zinu no galvas, simtiem reizi tiešām skatīt, bet vakar es pirmo reizi ieraudzīju. Cik skaistu to uzņēmis, mans draugs jau nelaiks Arijs Kukels. Tas ir grūts darbs, es to varētu salīdzināt tādu arheologu darbu, kad arheologi atrod senas dārglietas un tad ar mazu otiņu viņas attīra no tā, kas ir gadsimta gaitā pielipis un nācis klāt, mēģinot atgriezt to izskatu, kā tas bija tad, kad šis priekšmets radās. Un tāpat arī ar šīm te filmām. Tāpat laikā arī varbūt, ka ne katru mazāko putekli ir jāiztīra, lai arī nezaudētu to sajūtu, ka tā tomēr ir veca filma. Es ar perifēro redzi jau redzu, kur ir tas mazais netīrumiņš, un viņi ir vienkārši jāiemācās saskatīt, jo pirmajos ruļos, nu, un tas nāk tā ar laiku, kad pierod viņus ieraudzīt, jo viņi ir visu. Vienā filmā ir 150 tūkstoši kadri, principā, kas ir visi aizlabo. Seji redzam pats, viņi ir oranžais pats par sevi vai tā rozīgā. Un visi tā kā jauna, tā ir pilnīgi kā jauns. Liels gods un svētība, ja autors pasaka, jā, es akceptēju to, ko jūs esat izdarījuši un lieku arī savu parakstu zem šī darba, tad mēs varam būt laimīgi noslīgt, ka mūsu misija ir paveikta.